Kam gan nav gadījies konstatēt, ka apput pat svarīgākās lietas dzīvē. Mūzikls Vien puteklis aicina ne tikai notraukt putekļus no sirds, bet arī ieraudzīt, ka cilvēks tāds nieka pīslis milzīgajā visumā tomēr ir dieva roka darbs un spēja būt jebkas viņa rokās. Elīnas Lācas mūzika un librets. Piedalās solisti un divi kori. Kaus, kursums ir skaļāks,